уверенная победа, я считаю, 2-0 у соперника. В принципе, не было ни одного момента какого-то, чтобы... Но если брать объективно, все-таки качество игры меня не удовлетворило, хотя счет 2-0. Видно, что вот этот перерыв на сборной 2 недели, он все-таки не прошел даром, хотя и там много тренировались, вот, но видно, что немножко потеряли вот этот игровой тонус, и во многих моментах как раз не получалось. Вот, игра флангами, очень много было брака в каких-то передачах, в завершении атак, то же самое, сумбура много было. Так что я списываю это все на вот эту паузу. А так, еще раз говорю, результатом мы сейчас довольны. И, в принципе, была хорошая репетиция перед игрой с РФШ на кубок. Дали мы сыграть многим игрокам, чтобы почувствовать вот эту игровой, этот тонус. Вот. И сейчас будем думать, какой состав выставить на игру с РФШ в среду. Спасибо. Daudz, kas principā neizdevās šajā vakarā, bija daudz kļūdu, bet to norakstu tiešām uz šo pārtraukumu. Ar rezultātu esam priecīgi, principā šī bija laba gatavošanās pirms spēles ar RFS. Devām iespēju daudziem spēlētājiem, tagad domāsim, kāds sastāv izvēlēties nākamajā spēlē. Paldies. Kādi jautājumi? Izvēlēties šodien pamatsastāvu, domājāt, kur spēlē RFS? Būs liela rotācija? Ну, сейчас будем думать, в принципе. Но я думаю, что многие игроки, которые сегодня играли, они будут играть и с РФШ. Но какие-то изменения точно будут. По Ругинсу, у него как раз сегодня день рождения, в принципе, да, и мы хотели, чтобы он играл, но посмотрели, сколько он сыграл, и были микротравмы. И дали ему отдохнуть, в принципе, да. Так что там все в порядке. По Черномордому тоже он перешел в общую группу буквально на днях. И думаю, с каждым днем будет набирать игровую форму. Вот. Ну, по игре с РФШ, я не знаю, будет он, не будет. Но ему еще надо какое-то время набрать игровой тонус такой. Он в перерыве пожаловался, защемил нерв где-то, да. Вчера на тренировке был какой-то удар, и, видно, сегодня сказалось, и сделали ему укол. Он говорит, я еще минут 10-15 могу сыграть, но решили сразу поменять. Так что там ничего серьезного, но такая микротравма. Ну вот это сейчас у нас, в принципе, игра нападающих, это не такая больная тема. Вот. И, во-первых, я вот как тренер, я не люблю такие голы, которые забиваются на вторых минутах, потому что это сразу... С одной стороны, хорошо, да, с такой командой, как Елгава, которая, может быть, больше от обороны будет играть с нами сразу. Но с другой стороны, команда перестает часто играть в футбол. В принципе, так и было. По инерции еще минут 10 атаковали, там еще был момент, но потом как бы все разладилось, это чисто психологически. И нападающие, в принципе, вот очень много сейчас теряют мячей во время атак. Вот в этих зонах мы и борьбу проигрываем, да, в принципе. Дебелко еще не набрал форму игровую после вот этой травмы.
А Бомба и Милошевич, вот они еще, ну, не, ну, на данный момент не удовлетворяют своей игрой такой, но они могут, ну, сильнее играть. Как бы. Но от этого и в атаке у нас немножко не получается. Ну, то, что мы хотим. Как бы, да. Он еще без карты боролся? Да. Просто тоже дали ему. Была, в принципе, замена. Ну, мы ее и планировали. Только планировали даже, может быть, раньше, даже в перерыве. Но опять же, во главу игра стоит, ну, игра с РФШ, ну, на кубок. Но сюжет игры, который сегодня был, я побоялся менять сразу большое количество игроков в перерыве при таком скользком счете, при такой не, ну, некачественной, может быть, игры. Вот, хотя в атаке, ну, в обороне у нас практически никаких моментов не было, но я побоялся. И как раз вот когда мы забили второй гол, как бы, ну, его поменяли, там все в порядке. Ну, это больше вопрос, ну, ну, наверное, к Данису, вот, к штабу сборной, какие они имели, ну, что они хотели этим составом, может быть. Я не могу на этот вопрос ответить, но, ну, игроки, что наши игроки, они ничем, ну, я считаю, не лучше, не хуже, чем те игроки, которые играли. Как бы это. Но это больше у, ну, у тренера сборной надо спросить. Labdien! Paldies par maču spēlētājiem. Pirmā spēle mums šosezon, kad es trenēju, kur vajadzēja bišķiņ izmainīt spēles stratēģiju tā kardinālāk. Un epizodiski tas nostrādāja, epizodiski nenostrādāja. Skaidrs, ka Rīga komanda stiprāk. Un šodien, nu, mēs varējām mēģināt vinēt šo vienu spēli vai izraut neizšķirt. Mēs nepretendējām uz to, ka mēs viņus apspēlēsim visos komponentos. Neielaidām no standartiem, no kā viņus ir iekšā 40% un baigie tādi, nu, stabi viņiem lieli ir. Neielaidām no tādas pozicionālas spēles, ko viņi uzspiež un daudz ko neutralizējām, bet, nu, kaut kur arī pieļām kļūdus un nenoturējāmies, teiksim tā, un laikam jau tur arī tā atšķirība izpaudās galu beigās. Rezultāts kaut kādā mērā likumsakarīgs un, nu, ņemam šo pieredzi, aizsargāties vēl vairāk un ejam tālāk uz Latvijas kausu, uz virslīgu šempionātu nākamajām kārtām un mēģināsim likt lietā. Ja šodien nepaņēmām punktus, tad šodien jāpaņem kaut kādas ir secinājums. Nu, nezinu, iemesls, mēs piesaucām, mēs skatījāmies ar Instatā, viņiem diezgan labi iesāka puslaikus, abus, un iesāka labi spēles sākums. Un uz to bija diezgan liels akcents, un es zināju, ka ir agrā spēle, un es cerēju, ka viņi varbūt būs tādi iegaināki. Mēs izgājām iesaldīties, man liekas, ātrāk, mēs jāizgājām nos iesaldīšanās vēlāk, mēs mēģinājām akcentēt arī pirms spēles, tur ar augstu ūdens kalojām sejas un visu. Bija uz to liels akcents, un tik un tā mums nesanāca. Protams, ka tur nebija tā, ka viņi super izspēlē kombināciju un iesit tur skaistu, tur tiešām pelnīt golu. Mēs tur paši vairāk viņu arī kaut kādā mērā uzdāvinājām, bet, nu, protams, ka viņi jau nopelnīja to ar savu spiedienu un, nu, kaut kā, nezinu, tāds Murphy likums, ko negribējām, to arī beigās dabūjām visvairāk. Nē, nu, bija tur konsultēšanās ar mani, bet, nu, pa lielam tas lēmums tikai iziet no tās finansiālās situācijas, un neviens treners jau nav pats vienaidnieks, ka tādas grupa ar 7 spēlētājiem, kas, principā, visi bija, varbūt, šo jau ne pamatsastāvu, bet, nu, varbūt, teiksim, tā pamatsastāvu līmeņa spēlētāji mūsu klubā vismaz, jā, un, nevžēl, bija no viņam jāšķirās, un lai gan mums uz to brīdi jau, un tagad arī varētu teikt, ka bija jau gandrīz 2 sastāvi, jā, varbūt mūsu arī līmenim tā teikt, bet nu, tagad nav vairs to 2 sastāvi, un tas ir rosts, bet tas nāk no finansiālā, teiksim, situācijas, un tur jau sīkāk var paskaidrot, kāds no vadības. Tu vari atklāt, ja būtu tāpat arī iespēja no tiem tagadņiem 1 vai 2 paturēt, kuriem nebūtu? Droši vien, ka tie, kas sastāvā spēlē tuvāk,
jo viņi jau arī bija tajā Jurijs un Dzima. Viņi bija sastāvā, nu, viņi arī droši vien, ka būtu vistuvāk. Nu, normāli. Varbūt bija kaut kur tāda uztraukumiša maziņš, bet tas ir normāli. Bet ārā viņš nekrit, es uzskatu. Un, nu, viņš jau sen dublēro spēlē pietiekam normāli līmenī. Kaži nespēlē augstāk dēļ tā, ka viņš varbūt mācās vai kā, bet normāli nospēlēja. Un, un es domāju, ka viņu var izmantot. Viņš tā, nu, nekritīs ārā. Jā, nu, tas bija variants, bet nu, izsvērām un nosvērās vairāk uz to, ka izdarīja tomēr šitā, bet tāds variants pastāvēja un varbūt arī viņš būtu nostrādājis vēl labāk, bet nu, izdarījām tā. Nu, man likās, tas būs labāk kopumā nemainīt to spēlētā. Tomēr jā, Vlads spēlēja, izlasēja pa labo aizsargu pie mums centrā, tagad pa kreisu atgriezīsies, izies viņš, pēc tam mēs ieliksim vēl mani uz laukuma, kādu citu vārtos un tā tālāk. Nu, ir plusi no šīm rotācijām, kāds var aizvietot varbūt labāk, un ir mīnus, nu, un kopā saliec to summu, un kas tur izveidosies. Nu, tad, nu, tā arī ir tā, laikam, tā trenera māksla vai arī nemāksla salīmēt to sastāvu izvilkt no tiem faktoriem. Varbūt viņi notiktu mazliet vēlāk, jo tādā spēlē mums arī līdz tam laikam nebija principā baigo momentu uzbrukumā. Mēs varējām cerēt tikai uz 0-0 un šajā spēlē vajadzēja tā, kad, nu, teiksim tā, ar nenormālu ko paša devi. Un, man liekas, tiem jauniem uz tām 10 minūtēm tieši tas būtu tas plus. Un varbūt kaut kur īk kļūdītos, tā kā viņam bija viens tāds divas kļūdiņas, kā Armands pirmajā puslaikā tur nokļūdījās, ka viņš gribēja bumbu izsist. Un tā kā beigās viņa apzaga Jānis, bet stāsti par to, ka ar tādu lielu pašadēju 10 minūtes, varbūt tie, kas bija pamatsastāvā, viņi nevar tur noturēt tā kā, nu, 90 minūtes pilnīgi tādu maksimālāko ātrumu. Un uz to bija tas akcents, un jā, protams, tie vārti pātrināja to maiņu, bet visticamāk, ka 80. jau mēs jau gatavojam tādu arī tā kā pārsteigumu, ne pārsteigumu, bet tādu otro aktivitātes vilni priekšā kaut kā atsvaidzināt, vai tā varētu teikt. Nē, tagad nesapratu, vēl nerunāju, bet nu, kaut kur dabūju pa celi un nu, nevarēju spēlēt un sēdēja ledu un iztījās nepārāk. Labs jautājums. Iešu no spēles uz spēli, varu to uzreiz pateikt, varat pieminēt mans vārds, ka nebūs nekāds tur taupīšanās vai, ja spēlētājs kāds nespēlēs, tas būs tikai dēļ objektiem, sportiskiem iemesliem, tāpēc, ka mums vienā dienā paņems aiztaisīs vispār virslīgi ciet vai kaut kas notiks dēļ vīrusu un dzīvojam šodienai, spēlēm šodienai un labākais dabūs savu iespēju un noturās sastāvā un tā arī iesim, ja beigās paliksim. Es esmu pieteikts pie dublēriem, man liekas, var arī pieteikt no dublēriem pie virslīgas. Tā kā es, Saša, Raivis, mēs visi esam pieteikti no kā no sliktākajā gadījumā. Nu, mēs puslaikā uzlikām bišķi lielāku to uzsvaru, ka vajadzētu spēlēt, tomēr riskēt vēl un spēlēt uz uzbrukumu, jo 0-1, protams, mums nedara. Bet es domāju, ka pretinieks tur arī, es tagad nepateikšu pirms tam, vai cik uztaisīja maiņas vai pēc tam, viņi tur izgāja, jā, tur kaut kur varbūt tie spēlētāji bišķiņi atslāba, un viņi vairāk tā izgāja un spēlē tā pa vienam. Viņš tā viņi vairāk izstījās pēc komandas, viņi tā spēlē kāds pa sevi. Un bija diezgan liela tāda pārāvuma starp līnijām un kaut kur mums atļauja to spēli un mēs arī varbūt sajūtām tur uz 5-10 minūtēm to vismaz uzbrukuma veidošanas garšu, ja ne uzbrukuma noslēgšanas reālu momentu izveidošanas garšu. Man Krūglaušs, viņš plānos vairāk uz maiņu
Nu, pagaidām viņš objektīvu iemeslu dēļ sastāvā netiek, un kamēr būs, teiksim, šīs centra aizsargu duets spēlēs pieteikamā līmenī, tikmēr arī tā būs varbūt vienīgais, ko es pirms tam Edmundam teicu, varbūt, ja tur vispār neko neizšķirs pēdējā vai divas spēles, tad var uztaisīt kaut kādas dāvanas par to, ka cilvēks ir visu sezonu tur zemēdis un atalgot viņu ar spēli, varbūt pamatsastāvā vai uz 90 minūtēm, bet nu, šobrīd viņš mums ir, teiksim, tā numur 3 uz divām pozīcijām aizsardzībā. Yes.